Nu, manuprāt, tas īpašais stāsts Indexo ir tas, ka tā ir Latvijas vietējā tāda apņemšanās. Daudzi dažādu nozaru zināmi speciālisti iesaistīti vienā tādā kopīgā nākotnes projektā, un tas arī ir tas īpašais stāsts. Tas mūsu tāds ģimenes stāsts ir par investīcijām tieši šajā uzņēmumā, un arī es domāju, ka tas arī veido to ģimenes noskaņu ne tikai mums personīgi iekšēji, bet arī pašā uzņēmumā. Akcionārām, man tā liekas, būt ir ļoti vienkārši, jo ir personiskās pazīšanās gan ar vadību, gan arī ar citiem akcionāriem. Tas padara arī šo stāstu tādu vieglu un patīkamu. Akcionāram ir būt ļoti labi, jo šī investīva, kuru tieši veica Indexo par izmaksu samazināšanos apkalpošanai, un tas radīja lielu tādu rezonanci mūsu vietējā tirgu, un tas tikai apsveicam, un tas arī ir būt patīkami būt daļai no tā. Viņš pakāpeniski raudzis, un es domāju, ka 5 gadu laikā viņš turpinās pakāpeniski augt bez tādiem lieliem lēcieniem uz augšu vai kritieniem uz leju, bet es domāju, tāda mērena stabilitāte Indexo kā uzņēmumam un arī kā pakalpojumam, viņš stabili augs, un es domāju, ka kļūs par vienu no tirgus līderiem. Protams, ģimeni mēs izmantojam absolūti visu. Ir arī radinieki un visiem, par kuriem ir īstenībā interese aprunāties par otro vai trešo pensiju līmeni šobrīd. Viennozīmīgi iesakam no savas puses, lai izmantot, un varu teikt arī no sevis, kad pirms tam biju vairāk kā tenisa lauciņā, tur esmu rekomendējis, bet arī šobrīd Latvijas Olimpiskā komitejā, ja ir sarunas par šo, tad rekomendēju. Man tā liekas, šobrīd Latvijas tirgu labāko piedāvājumu. Tā ir tāda komūna, kur tev ir iespēja iepazīties ar cilvēkiem, plus tev ir iespēja investēt, un tā liekas, ļoti veiksmīgā produktā, kas nākotnē tikai augs un uzlabos ne tikai nosacīt vecumdienas vēlākos gadus tā kā pašam investoram, bet arī kopumā Latvijas valstī iedot tādu pievienoto vērtību. Un tas, man tā liekas, šī pievienotā vērtība ir tas, kas Indexo padarīja. Tādā ilgtermiņā domājot, tas ir tas interesantākais, un pie mērenas stabilas izaugsmas, 5, 10, 15 gadu laikā šis var būt ļoti, ļoti veiksmīgs Latvijas stāsts.